Šo piektdienu ap 7:00 vakarā mobilo sakaru operators Bite nāca klajā ar paziņojumu. Esam izpildījuši valdībai apsolīto investīciju plānu un investējuši infrastruktūrā, kvalitātē un nodarbinātībā solītos 150 miljonus eiro. Parasti gan labas ziņas neviens uzņēmums tik vēlu piektdienas vakarā neizplata, bet šoreiz laikam tas ir uzskatāms par mēģinājumu taisnoties. Pētot Bites gada pārskatus un citu pašiem uzņēmumu sagatavotu informāciju, mums bija radušās šaubas, vai patiešām visi valstī solīties 150 miljoni eiro ir ieguldīti uzņēmumu infrastruktūrā. Vai nav tā, ka liela daļa no šīs naudas iztērēta vienkārši reklāmai? Pēc 6 gadu ilgiem mēģinājumiem tikai 2005. Gadā Latvijas mobilo telekomunikāciju tirgu ienāca trešais operators. Sīvā konkurencē Bite toreiz licenci nosolīja par 6,7 miljoniem lātu, 5 reizes pārsniedzot tās sākuma cenu. Visi bija priecīgi, valsts ieguva labu cenu, mobilā telefona pakalpojuma cenas pēc Bites ienākšanas sāka pazemināties un neviens īpaši nepievērs uzmanību investīciju plānam. Tas paredzēja, ka licences ieguvējiem jānodrošina 150 miljonu eiro lielas kopējās investīcijas. Pats investīciju plāns visu laiku ir bijis slepens. Publiski nav bijis zināms tieši kur un kā šī nauda jāiegūda. Tā laika amatpersonu izteikumi lika domāt, visa nauda aizies infrastruktūras izveidē. Arī de facto aptaujātie ekonomisti uzskata, tā vajadzētu būt. No ekonomistu viedokļa investīcija nozīmē ieguldījumu kaut kādas iekartas. Tiem nav jābūt tieši fiziskajam iekartam, bet viens no nosacījumiem ir tāds, ka šī ieguldījuma rezultāta, tas ir tāds ilgspējīgs, ka tā rezultāta nākotnē ir iespējams ražot vai nu vairāk, ja mēs runājam par produkciju, par precēm, vai nu sniegt kaut kādas labākas kvalitātes pakalpojumus vai vairāk pakalpojumu. Un parasti mārketings un reklāma tur neietiekšā? Nevienmēr, bet parasti nē. Par ieguldījumiem infrastruktūrā ir uzskatām tikai tie ieguldījumi, kur tiek par šo naudu, par šo finansējumu pirkti konkrēti aparāti, iekārtas un tiek būvēta un radīta infrastruktūra, nevis reklāmas izdevumi. To tad arī de facto mēģinājis saskaitīt, pētot Bite Latvija gada pārskatus. Tomēr cipars rāda, ka līdz 150 miljoniem eiro ir vēl ļoti tālu. Pat šī gada maijā Bite Latvija finanšu direktors un valdes loceklis Nikita Sergijenko atzīst, ka līdz 2009. Gada nogalē Bites investīcijas infrastruktūrā veido 42,9 miljonus latu, jeb tas ir 61 miljonus eiro. Tātad šogad 150 miljonus eiro sasniegt nešķiet reāli. Tomēr šo piektdienu uzņēmums šos ciparus sāka skaidrot mazliet citādāk, uzsverot ieguldīti visi 150 miljoni eiro. Kur tad šīs investīcijas ir veiktas? Investīcijas kā reiz ir veiktas tajā, lai kopumā Bitē tad būtu vairāk nekā 97% tīkla pārklājums iedzīvotājiem. Bāzes stacija izveidošanai, protams, savādāk tīkls vienkārši nevarētu pastāvēt. Un kopumā tā tad šās dažādos tehnoloģiskos uzlabojumos, kas ir veikti gadu gaitā, arī teiksim, 3G ieviešana un tam līdzīgi. Varam tikai minēt, ka kopā skaitāmās pozīcijas āršķiras. Tāpēc braucam uz satiksmes ministriju skaidrot, vai Bite investīciju plānu ir izpildījis noteiktajā laikā, jo pretējā gadījumā varētu rasties jautājums par mobilā sakara operatora licences atņemšanu Bitei. Mūsuprāt, šobrīd nav pazīmes, kad Bite nebūtu izpildījis saistības. No, tad formāli viss būs kārtībā? Mēs uzskatām, ka jā. Izrādās, ka valdības akceptētajā un vēl ar vien slepenajā Bites investīciju plānā uzņēmumam ir atļauts šo naudu ne tikai investēt infrastruktūrā, bet arī tērēt citiem nolūkiem, piemēram, reklāmai. Un Bite jau pāris gadus ir trešais lielākais reklāmdevējs Latvijā. Kāpēc valdība tolaik tik plaši traktējusi vārdu investīcijas, par to šobrīd neviens nerunā. Ja daļa no šī finansējuma tiek iztērēta, piemēram, reklāmas aktivitātēm, tad tā jau ir uzņēmuma saimnieciskā darbība, nevis vairs uzņēmuma investīcijas. Tomēr, formāli ņemot, slepenais Bites investīciju plāns visticamāk ir izpildīts. Lai gan tā slepenība mums pašiem par tā izpildes precizitāte pārliecināties neļāva.